Parīzes Olimpiskās spēles un 4. spēļu diena. Šodien Latvijai startē 5 sportisti šaušanas sacensībās komandām pāriem, kur startē vīrietis ar sievieti kopā. Mūsējie Strautmanis Rašmane 16. vietā no 17 par medaļām necīnīsies. Tas 10 metros ar pneimatisko pistoli, bet mums ir vēl 3 lieliski sportisti, kas šodien startēs, un viens no medaļu pretendentiem šajās olimpiskajās spēlēs Latvijai, viens no reālākajām pretendentiem arī, un tās ir mūsu lieliskās, skaistās, apburošās, neticamās un spēcīgās meitenes pludmales volejbolā Tīna Graudiņa un Anastasija Samoilova. Viņas šodien 18:00 ar maču pret Šveices pludmales volejbolistiem sāks savu ceļu olimpiskajās spēlēs. Apakšgrupu turnīrs, apakšgrupā 4 komandas jātiek starp labākajām, lai turpinātu cīņu par medaļām. Tātad šovakar pirmā spēle, 16:00 noteikti būs arī LTV 7 tiešraide. Tas, kas vēl būtisks ir, šodien 15:15 kalnu riteņbraukšanā Mārtiņš Blūms, vidzemnieks, ceisinieks, startēs tātad kalnu riteņbraukšanas krosa sacensībās olimpiskajās spēlēs, un viņš ir tāds top 10 atlētis savā disciplīnā. Ir tikai viens brauciens, tātad 35 km jāveic, tur apļi pa 4 km katrs Parīzē. Speciāli izveidotā trasē būs ārkārtīgi sarežģītas, grūtas, fiziski izaicinošas un interesants sacīkstes, un ļoti baudāms arī mums šeit pie televizora ekrāniem, tiem, kas sekos līdzi tam, kas notiek, un redzēsim, kā Mārtiņam sanāks, vai viņš tiks īstajos atrāvienos, cik viņš fiziski būs gatavs. Zinām, ka viņam nesen bija lausts rokas pirksts, it kā tagad ir labāk, bet vai tā ir 100% gatavība, to mēs nevaram pateikt. To parādīs tikai sacīkstes un tas rezultāts, ko Mārtiņš galu galā finišā sasniegs. Katrā ziņā viņš ir viens no tiem sportistiem, kurš pēdējos 4 gados ir veicis lielu progresu savā profesionālajā karjerā. Viņš ir ielauzies pasaules tiešām elitē, un redzēsim, varbūt viņš sagādās arī lielu sensāciju šodien. Katrā ziņā, lai viņam viss izdodās, ticam, ka viņam var sanākt. Kas ir būtiski vēl, ko pieminēt vakar, tātad runājām jau par Aļonu Ostapenko, zaudējumu kolumbietēji Osorio Serrano, sieviešu vienspēļu tenisa turnīra pirmajā kārtā. Līdz ar to Aļonai, diemžēl, turnīrs beidzies. Jā, diemžēl neizdevās parādīt labāko sniegumu, un Aļona zaudēja ar 4-6 un 3-6, lai arī pirmajā setā bija patiešām vadībā. Un vēl pavisam īsi, Amerikas Savienoto Valstu vīriešu basketbola izlase ir sākusi savu ceļu pretīm olimpiskajam zeltam ar iespaidīgu uzvaru pār Serbiju ar vairāk kā 20 punktu pārsvaru. Amerikāņi bija lieliski, fantastisks basketbols, un arī prieks redzēt Mārtiņu Kozlovski, latviešu basketbola tiesnesi, šīs spēles arbitru vidū. Olimpiskās spēles turpinās, basketbola turnīri, jaunas batālijas, praktiski visur jau viss mutuļo, tā kā slēdzam iekšā, pieslēdzamies un noteikti sekosim līdzi arī šīs dienas notikumiem, un pēc tam dienas beigās atkal tos analizēsim. Aiziet Latvija!